Ukraina karā kritušo un ievainoto skaitu neatklāja. Tas ir kara noslēpums. Bet daudzi no ievainotajiem ir arī ārstējušies Latvijā. Bet bieži pirmais ceļš uz atveseļošanos sākas ātrijā palīdzībā, pa ceļam no frontes līnijas uz tuvāko kara slimnīcu. Un es Donbasā satiku vienu šādu komandu. Mākslas skolotāji kopā ar būvinženieri Itālijas ziedotā ātrās palīdzības mašīnā glābi dzīvības. Par riskiem atgādina sadegušas ātrās palīdzības mašīnas ceļmalās pie frontes. Taču viņi saka, ja iesim bojā, tad kopā kā komanda. Kaujās par savu zemi ievainoto karavīru dzīvību glābšanā neatsverams ir mediķu un ķirurgu darbs. Ar auto, kas ziedots no Itālijas, simtiem ievainoto no frontes tālākai atlapšanai pārveduši arī paramediķi Inna Višņevska ar sagvārdu Zefīriņš un Serhijs Šarūnovs jeb Piļuļkins, ukraiņu vārda tablete. Šajā braucienā viņi uz no frontes tālāku slimnīcu pārved kaujās Donbasā ievainotus karavīrus. Miera laikos četru bērnu māta Inna bija mākslinieca un mākslas skolotāja, bet Serhijs – būvinženieris. Jau pirmajās nedēļās pēc iebrukuma viņi devās palīdzēt cilvēkiem uz vietām kā Buča, Irpiņa, Hostomeļa. Toreiz tiešos Krievijas apšaužu draudos pie Kievas, kādu kultūras namu pagrabā rūpējās par desmitiem cilvēku, meklējot zāles un pārsējus. Pēc Kīvas apgabala atbrīvošanas izgāja paramediķu apmācību. Vēlāk Ukrainas austrumos palīdzēja ievainotajiem ķirurģijas un traumatoloģijas nodaļā. Tā mēs kopš kara sākuma blakus ejam uz priekšu. Ir, kad es viņu pabalstu, kad viņš mani. Jo dažkārt uznāk rūgtums par esošo situāciju, skumjas un sāpes, bet nekas, sakopojam domas un strādājam tālāk. Mēs zinām, ja nu kas atgadīsies, tad arī kopā iesim bojā. Tur frontē, kur ienaidnieks slikti onkuļi sēž, negrib lamāties, tur visiem auto jālido 120 km stundā. Ja brauks lēnāk, tur ļoti daudz apšaudēs sašautu ātrās palīdzības mašīnu. Tur ļoti daudz puišu gājuši bojā, tādēļ 120 ir standarta ātrums. Kad uz brīdi piestājam ceļmalā, karavīrs, kuram frontē sadragāts celis, stādās priekšā kā Ženja, jeb Jevgeņijs. Gājām uz savām pozīcijām, 12 cilvēki. Bijām jau tuvu, bet vēl ne pozīcijās, un mūs sāk spēcīgi apšaudīt. 7 cilvēki ievainoti, 4 miruši. Pēc tam mūs evakuēja. Karavīrs daudz negrib runāt, bet uzsver, mēs turpināsim cīnīties. Paramediķi norāda, ka pēdējos mēnešos bijis izteikti daudz šķembu ievainojumu un pasvītro to viltīgo dabu. Šķembas brūce var būt ļoti maza, bet iekšējie ievainojumi ļoti lieli. Daudzas šķembas pārvietojas pa cilvēka ķermeni. Tās sauc par klejojošajām šķembām. Un pēc ievainojuma, kamēr puisi evakuē, pārvadā, groza, šķemba pārvietojas un ir ļoti grūti noteikt, uz kuru pusi tā aizgājusi. Agrāk tās varēja atrast ar magnētu, bet tagad daudzas šķembas ar magnētu vairs neuzrādās. Latvijā pēc šo paramediķu lūguma biedrība Tavi draugi vāc ziedojumus, lai kara hospitālim frontes tūmā iegādātos speciālu profesionālu rentgena aparātu, kas ļautu klejojošās šķembas atrast un izvilkt daudz ātrāk, glābjot dzīvības un mazinot traumas. Nav svarīgi, vai magnēts viņas ķer vai neķer, bet tas aparāts visu redz. 15-20 minūtēs visas izvilk un atpakaļ ierindā. Ceļmalā piestājam, kur brīvprātīgie ceļniekiem piedāvā bezmaksas maltīti vai tēju un kafiju. Kāds te atstājas arī Latvijas karodziņu. Savukārt karavīri nesen atveduši jaunu iemītnieku. Kaujinieciski noskaņot kucēnu no Bahmutas vārdā Ārčīs. Viņi vairs nepaspēja uz vakariņām slimnīcām, tādēļ, lai ievainotie līdz rītam labi justos, mēs viņus pa ceļam ievedam šeit pabarot. Pateicoties puišiem un meitenēm, kas šeit strādā, mūsu puiši vienmēr ir pēduši. Kad tur esi strādājot, naši ļibētā, visi tīdēžē Dnipra.
Man gan šodien mašīnā guļ viens, kurš atsakās ēst, bet tik un tā viņam tūlīt kaut ko iebarošu. Kā māksliniecei Innai tagad gleznot sanāk rēti, taču jau esošās gleznas viņa sūta uz citām Eiropas valstīm, kur tās var nopirkt arī Latvijā pie biedrības Tavi draugi, un nauda nonāk palīdzībai Ukrainai. Mēs cīnāmies ar ļoti nopietnu ienaidnieku. Mēs sapņojam par uzvaru, bet saprotam, ka mums vēl ilgi būs jāiet pa šo ceļu. Neatkarības dienā vēlos, lai mūsu puiši ciestu pēc iespējas mazāk ievainojumu, pēc iespējas mazāk sāpju. Jo es katrā no viņiem redzu savu bērnu. Man tas ir ļoti svarīgi. Man visi bērni kā savējie, un man tā ir prioritāte. Bet es vēlos teikt, ka kvantitāti var uzvarēt tikai ar kvalitāti. Un gribas spēks vai nē, bet mums, lai izdzīvot, nepieciešams augt kvalitatīvi. Vēlos, lai mēs maksimāli izmantojam resursus, lai mēs vēl vairāk mobilizētos un savāktos. Galu galā tas ir izdzīvošanas jautājums. Tas ir par nācijas izdzīvošanu, bet mēs esam stipri, brīvi un mēs uzvarēsim. Un mēs neesam vieni. Abi nosaka dodoties tālāk šajā nakts braucienā. Fronte zonā strādā ikdienu daudz šādu ekipāžu, glābjot Ukrainas aizstāvju dzīvības.